Sveicināti, Delfi TV skatītāji! Jūsu ekrānos viens no raidījumiem, kuros mēs diskutējam par izglītības reformu jēgu un arī rezultātiem. Un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Šodien runāsim gan par pedagogu trūkumu skolās, to vai līdšanai mēģinājumu uzlabot situāciju ir devuši rezultātus, to, ko vēl varētu darīt, lai problēmu risinātu, par līdšanējām izglītības reformām, gan arī citiem jautājumiem, kas ir saistīti ar izglītības kvalitāti un pieejamību. Bet par to visu šodien vairāk no pedagogu skatu punkta un pie mums studijā ir Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības priekšsēdētāja Inga Vanaga. Sveicināti! Sveicināti! Un sākumā, tā kā tas ir liels projekts, kur ir tapuši vairākas publikācijas sērijā Reformu vajag, un viens no rakstiem, ar kuru es gribētu šodien sākt un citēt to ievadu. Majoru vidusskolā Jūrmalā gandrīz visu semestri dažām klasēm nenotika bioloģijas un geogrāfijas stundas vai notika daļēji, jo trūka skolotāji. Vēl kādā citā skolā mūziku un matemātiku māca bibliotēkāre un vēl citur ķīmiju pasniedz skolas medmāsa. Nu, par pedagogu trūkumu runājam jau sen. Vai jūsuprāt, nu, redzot visu, kas notiek pašlaik, nezinu, pēc 5, 10, 15 gadiem šī situācija būs atrisināta? Šo situāciju var atrisināt, bet redzot, kā līdz šim to risina, izskatās, ka visticamāk nebūs. Jo te nepietiek tikai ar algas palielinājumu, ko nevaram noliekt, ka tas nav maz svarīgs motivējošais faktors, ja lai izvēlētos strādāt vai nestrādāt no vienā vai otrā nozarē. Taču tikpat svarīgi, ja nozares darbiniekiem ir arī, lai nav pārslodze, lai ir nu, sabalansēta slodze, ja lai viņiem pietiek laiks arī darbam un ģimenei, savām privātajām lietām. Tikpat svarīgi ir, lai arī ir tiesības sabalansētas, ja lai nav virsroka vecāku un skolēnu tiesībām kā šobrīd, lai droša vide. Un lai nodarbinātības stabilitāte, un lai arī viņiem darba veikšanai ir visi nepieciešamie resursi, nu, piemēram, mācību līdzekļi, ja, kompetencijas balstītas satura īstenošanai, lai viņiem ir kolēģi atbalsta personāls, kas palīdz risināt problēmas īpaši, kas ir bērniņiem, kuriem speciālas vajadzības. Tā kā viss neslēpjās naudā, bet arī daudzo šajos citos apstākļos, un tāpēc, ja nav tā samērīguma, ja un visi šie jautājumi ir risināti, tad šīs vakanču problēmas būs vēl lielākas. Jūs sakat, ja mēs sāksim darīt un uzskaitot tos punktus, iespējamos risinājumus, labi, ja tagad ir laba griba visiem un visi ķerās klāt pie darba, nu tik un tā, cik ilgs laiks būtu nepieciešams, ja to, lai tā situācija uzlabotos? Noteikti vairāki gadi, ja, jo ir jāiedot šī stabilitātes sajūta arī šodienas vidusskolniekam, kurš ir potenciālais pedagogs. Un ja viņi jau skolā esot redz, ar kādām problēmām saskars pedagogi, tad, protams, šajā profesijā ir ļoti svarīgs aicinājums. Ja? Šī nu, cilvēka mīlestība, jo nu, šo darbu nevar darīt katrs, ja? Kam varbūt arī gribētos. Un ja viņi jau vidusskolas solā redz šo problēmu klāstu un izjūt to vistiešākā mērā, nav mācību līdzekļa, viņam nav šī mācību priekšmeta kā tāda, mūžīgā cīņa par algām, par slodzēm, ja? Un disciplīna klasēs un tā. Tālāk, un ja kādam klases biedram vajag palīdzība, nav tā psihologa, nav tā speciālā pedagoga, tad skaidrs, ka tas demotivē arī to jauno. Un tāpēc nevar tik vienkāršoti skatīties uz reformām, kuras ir daudzas vajadzīgas. Tad, kad politiķi viņas virza, viņi nepadomā par trīs soļiem uz priekšu un arī tādā no nacionālā līmeņa nenolaižās līdz tam skolas līmenim. Un tāpēc, ja nebūs šo signālu, tad arī tie jaunie potenciālie pedagogi neizvēlēsies šo profesiju. Par reformām mēs vēl parunāsim, jo tās virzās ļoti smagnē arī izglītības nozarē, gan par iemesliem runāsim. Bet jūs sakat, ka nu, situācija varētu potenciāli kļūt vēl sliktāka, ņemot vērā nu, pašreizie, jo nu, darbību vai drīzāk bezdarbību kaut kādā mērā. Nu, mēs varam parunāt arī par to, ka ļoti liela daļa pedagogu ir pirmspensijas vecuma, varam parādīt arī skatītājiem. Uz ekrāna nu, redzam tiešām to sadalījumu pa vecumiem, un tas, ko mēs varam teikt, un tas, ko saka, nu, ka tā sabiedrības novecošanās tendences jau neskar tikai šo profesiju, neskar tikai Latviju, bet nu, jūs teiktu, ka pie mums situācija ir dramatiskāka nekā citur. Latvijas pedagogu saime ir piektā vecākā starp Eiropas Savienības dalībvalstu nu, pedagogu ja, šo saimi.
Un jaunie nāk, bet nepietiekami, lai aizvietotu, ja tos, kuri ir pelnījuši doties pelnīt atpūtā, daudz pierunā pensijas, pirmspensijas vecuma palikt strādāt, ja, jo nav jau kam šo profesionālo stafeti nodot. Ja analizē absolventu, ja šo no monitoringa datus, tad liela daļa paliek strādāt nozarē, jo arī daudzi paralēli vienlaicīgi studijām jau strādā, bet tas nav pietiekami, tā atauds nav pietiekama. Un tāpēc mēs kā arotbiedrība esam teikuši jau vairākus gadus atpakaļ, ir jāizstrādā jauno pedagogu atbalsta plāns, bet ne tikai tādi, kas ir gados jauni, bet arī tādi, kas ir gatavi mainīt savu kādu iepriekšējo profesiju un nākt izglītības nozarē. Tas plāns ir kaut ko mēģina iedzīvināt, bet pēc mūsu ieskata nav pietiekami tomēr tādā vertikālai skolas līmenis, pašvaldības un nacionālais. Un tam ir jābūt tādā sazobē, ja, jo visām pusēm ir jāsaprot, ka ir jāmotivē šodienas pedagogs, tā labvēlīgā vide jārada un jāiedod arī atbalsta mehānismi tikko ienākušajiem. Nu, viņu nevar pirmkursnieku palaist, ja ej strādā, ja viņš nezina, kā labāk strādāt ar bērniem, kam ir dažādi bērni, ja, un īpaši, kam ir speciālās vajadzības, jo viņam vienkārši nav to zināšanu, mentora viņam nav, jo tāpēc, kad visi jau ir pārslogoti, ja, un mācību līdzekļu viņam īsti nav, un tā varētu turpināt, un tāpēc es arī atļaujos teikt, ka tas nav tik vienkārši, tas ir diezgan komplicēti, bet te pietrūkst visu iesaistīto pušu vienota izpratne un tāds mērtiecīgs darbs šo vakanču mazināšanā. Runājot par vakancēm, nu, kuros priekšmetos situācija ir visbēdīgāka? Vai šodien jau pat grūti pateikt, ja pirms dažiem gadiem runājām par šiem STEM priekšmetiem, tad redzām latviešu valodā, ja trūkst, un īpaši šīs vienotās skolas reformas ietvaros, svešu valodā tulīt trūkst, jo, ja nevar būt krievvaloda kā otra svešu valoda, tad aizvietot, ja ir ļoti grūti ap 1200 krievvalodas skolotājus un par atbalsta personālu, jo viņi arī skaitās pedagogi, tur ir tiešām jāsaka tā, ka nu, tādi logopēdi, psihologi, nu, vēl ar logopēdiem vēl tā situācija, bet piemēram psihologi un sociālie pedagogi, nu, tur ir katastrofāla situācija, bet tie ļoti būtiski kolektīvā ja, šie kolēģi, lai var rūpēties par arī emocionālu un fizisku drošu vidi. Un, nu, tas, ko jūs sakat, visās nozarēs faktiski ir dramatiska tā situācija visos priekšmetos, tad nav nevienā priekšmetā tā, ka, teiksim, būtu skolotāja pārprodukcija, kāds pedagogs nespēja atrast darbu. Nē, diemžēl nē, un mēs arī redzam, ka perspektīvā pat varētu būt vēl arī smagāka problēma ar mūzikas skolotājiem, ņemot vērā, ka samazinā vairāk kā par 100 budžeta vietām. Ja, viņu jau trūkst, un pagājušā nedēļā jau šie prezentētie dati par budžeta vietu skaitu izmaiņām un svešvalodā, kur arī samazina budžeta vietas kā tāds. Mēs vispār neko tādu nevaram atļauties, mums viņas ir jāpalielina, mums ir jāstimulē arī neklātienē, jāapmaksāt šīs studijas, protams, vienojoties, ja, kad cilvēks paliek nostrādāt kaut kādu periodu nozarē, bet arī tur ir ļoti lēni ja, šī virzība šajā ziņā, un tāpēc to, ka viņu trūks, tas to rāda visi mūsu lokālie statistikas dati, bet to, ka politikas veidotāji visos līmeņos nevar saņemties un aktīvāk strādāt, ja, tas ir arī diemžēl, un tad ir nu, tad tas konsekvences par būs. Par budžetu vietām, piemēram, jūs redzat vēl iespēju pacīnīties jautājumā, piemēram, par mūzikas skolotājiem, ko jūs tikko minējāt? Tur atkal tas ir, te ir arī svarīgi, lai nāk palīgā gan arī nozares ministrija pati, kuras pārziņā ja, ir vairāk šie jautājumi, un arī, protams, augstākās izglītības institūcijas. Jo no Lizda puses mēs viennozīmīgi pasakam, viņu šodien trūkst, un ja šīs budžeta vietas samazina, tad viņu trūks vēl vairāk. Nu, tur ir ķēdes reakcija. Tāpēc arī mēs, kā arotbiedrība sakam, daudzi runā izglītības kvalitāte. Mums jāpaukstina izglītības kvalitāte, bet šodien jau mums dienas kārtībā ir jautājums vispār par izglītības pieejamību. Ja jūs minējāt tos piemērus, kur nu, ir publiski, ja jau zināms, kur nenotiek nu, nodarbības ilgstoši noteiktos mācību priekšmetos, bet cik ir tādas skolas, kur trūkst tā skolotāja un to slodzi sadaloši šodien tur strādājušiem, palielina nesamērīgi ja, to slodzi vai nu, arī ja, tās vakances, par kurām klusē vai kur vēl attālināti mēģina ja, risināt.
Jūs sakat, jā, ka mēģina meklēt arī pedagogus nu, skolas pašas, līdz ar to tas, jūs teiktu, tās publiski zināms vakanču skaits, tad nu, to situāciju neatspoguļo. Nē, to mēs varam droši teikt. Vislabāk, ja to tendenci tādu var redzēt, jā, tas ir vasaras vidus, jau uz augusta otro pusi, tad ir skaidrs, ka vai nu ir iekšēji palielināta kādam, kāds skolotājs ir pierunāts strādāt lielāku, nesamērīgi lielāku slodzi, ja, un līdz ar to viņš arī izdag, vairāk slimo un tā tālāk. Ja. Un tas ir, jā, vasaras vidus parāda tādu visreālāko situāciju, kad mēs varam redzēt sludinājumus gan no portālā Esi skolotājs, gan skolu, gan pašvaldību mājaslapos, sociālajos tīklos, pēc tam jau tiek iekšēji pārdalīts, ja, vai arī meklēts vai attālināti kādu daļu no nodarbībām īstenot, vai arī šādi iegadījumi, kur jau ir kliedzoši, kur tā arī skola pasaka, mēs nevaram atrast, nav. Es citēju sākumā majoru vidusskolu un to stāstu par viņiem, un ko saka pati direktora Ilze Osi, viņa saka, katra skola ir laimīga tajā brīdī, kad viss pedagoģiskais personāls ir nokomplektēts. Visu laiku ir tā, ka trūkst kādas specialitātes skolotē. Tad faktiski, nu, jūsu aplases, cik Latvijā ir skolu tādu, kur pedagogu pietiek? Diemžēl šādi dati nebūs mūsu rīcībā. Ja. Tādi dati būtu noteikti izglītības zinātnes ministrijai. Mēs arī zinām, ka tiek strādāts pie šī pedagogu nu, prognozēšanas, ja šī rīka. Arī to gaidam jau vairākus gadus, jo tur jau nu, atliek paanalizēt, kādā vecuma struktūrā ir šodien pedagogi, kur ir šīs slodzes, ja ir sabalansētāks vai nav sabalansētāks. Tā kā to var noteikt, cik Bet kur trūks. Bet tādu skolu, jūsuprāt, nav daudz, kur pilns personāls nokomplektēts. Es domāju, ka diemžēl nav, ja mēs vēl ņemsim vērā, ka lielākajā daļā, praktiski visās, praktiski, nu, mēs varam vadīties pēc pašvaldību vidējiem datiem, ne par katru skolu, bet pašvaldībā vidējais apkopotais ir rādītājs, nav neviena pašvaldība, kur visās skolās pedagogi strādātu sabalansētā darba slodzē, kā mēs vienojāmies streika laikā. Ja? Ir atļauts vienoties pusēm. Skolās, jā, varbūt kādam skolotājam tā noteikti ir, tieši tāpēc, ka viņu trūkst. Bet mērķis bija, ka strādājam kopā, lai risinātu šīs vakanču problemātiku un lai pakāpeniski trijos gados nonāk līdz sabalansētām slodzēm. Ir labāk, ja slodze ir sabalansētāka, bet proporcijas, ko mēs gājām, lai būtu no atbilstošāks laiks stundām un citiem visiem pienākumiem, lai var īstenot arī jēgpilni jauno saturu un to individuālo pieeju nodrošināt bērniem un kompetencēs balstīties, ja šis saturs īstenotos daudz kvalitatīvāk. Diemžēl nav vidējie rādītāji, nav mums glaimojoši. Par šo problēmu, par pedagogu trūkumu, protams, mēs nerunājam pirmo reizi, arī ar jums šajā studijā mēs runājam par to vairāk kārt, un aptuveni pirms diviem gadiem mums bija līdzīga diskusija, un es gribētu atgādināt, ko jūs toreiz teicāt. Pirmkārt, tandēmā nedrīkst tikai atalgojumu jautājumu šobrīd risināt, tātad sabalansēta darba slodze, tas pat es teiktu, gandrīz jau šodien ir jautājums numur viens, pat arī pie labām algām vairs neiet šīs nesabalansētās slodzes dēļ. Konkurētspējīga alga, profesionālais atbalsts, kā ministri teica, sabiedrības attieksmes maiņa, pedagoga tiesību stiprināšana, ja skolā un vecāka atbildības veicināšana, jauno pedagoga atbalsts sistēma, kas ietver arī tos mentorus, ja, lai Nu, jūs uzskaitījāt faktiski, ko mēs sākumā dzirdējām to uzskaitījumu, būtiskas atšķirības nav, bet nu, ko jūs teiktu, cik ļoti situācija šajos vairāk nekā divos gados ir mainījusies? Tas bija pirms diviem gadiem. Jā, ir jaunajiem pedagogiem ir paaugstinātas stipendijas, ir paredzēts tas indukcijas gads, viens, kur jābūt ir mentoram, bet redzat, te ir, tāpēc es teikšu, ka gausi ievieš, ir daudz dinamiskāk, ātrāk jādara, ja, jo redzat, pēc diviem gadiem tas pats, joprojām tas pats. Tas, kas ir izdevies uzsākt slodžu balansēšanu, tas, kas ir izdevies, jā, algas palielināt, tiesības mums ir izdevies daļēji stiprināt, jo, un arī vardarbību mazināt skolās, jo tā vide ļoti būtiska, ja, un tās vecāku tiesības un bērnu tiesības jau nu, ir kārtu augstāks. Mēs ļoti gaidām, ka beidzot tiks sadzirdēti prezidenta virzīties šie grozījumi par drošu skolu, jo daudz aiziet prom arī šo apsvērumu dēļ, bet nedzird. Un tad vienmēr mēs arī priekšējo saimu šos jautājumus risinām. Ar šo saimu sasaukumu tieši tos pašus jautājumus risinām. Un tad ir jautājums,
Kāda ir izpratne un kāda ir realitātes sajūta politikas veidotājiem par šiem jautājumiem? Ja? Mentors vajag, pat ir noteikts pedagogu grupas, kurām ar normatīvu aktu ir pateikts, obligāti ir jābūt mentoram, pirmskolas pedagogam, kurš ir beidzis koledžas līmeņa programmu. Realitātē dabā mums ir pagājušā mācību gadā, ja man nav diemžēl aktuālie dati, bija 11 mentori visā Latvijā. Nu, ko tas liecina? Nu, skaidrs, kāpēc viņš aiziet prom pēc 2-3 gadiem. Viņš netur to slodzi, viņam nav atbalsta, viņam nav mentora, kas viņam ar, nu, ar šādu izglītību varētu viņu pastutēt, atbalstīt ar kādu pieredzējušāku kolēģi atbalstu. Ja? Un tad mēs brīnamies, ka aiziet prom, vai piemēram, kā mēs runājam, slodzes balansēšana uzsākta, jauna algas grafiks, bet pašvaldības pamanās pirmskolas pedagogiem samazināt slodzi. Bet Vanagas kundze, tad faktiski no visa minētā slodze, algas, profesionālais atbalsts, sabiedrības attieksme, skolotāju tiesības, nekas nav atrisināts pilnībā, tā jūs teikt? Pilnībā nē, ir uzsāktas lietas, ir uzsāktas, tā ir labā ziņa, ja ir algas grafiks ir 3 gadiem, slodzes balansēšanas pirmais solis sperts, bet vēl joprojām nav skaidrības par nākamajiem 2 gadiem, ja. Mentori ir paredzēti, bet reāli dabā viņu nav. Tiesības stiprinātas daļēji, ja vardarbības grozījumi likumos un MK noteikumos ir daļēji. Un tāpēc mēs vēršam uzmanību, ka mēs nevaram atļauties vēl pēc 2 gadiem runāt par to, kā palīdzēt atbalstīt un nodrošināt to visu, par ko, redzat, es jau kā jūs arhīvos kā runāt. Kā jums liekas, ja mēs tiksimies ar jums pēc 2 gadiem, tā saruna būs līdzīga? Skatoties uz pašreizēju, teiksim, politisko vidi, nozares vadību, valdības vadītāju. Ļoti gribētos cerēt, ka nē, bet ja arī šīs nozares ministres vadībā risinās ne tikai Lizda, bet arī citu nozares organizāciju pieteiktos jautājumus tādā tempā un tādā kvalitātē, kā šobrīd par kvalitāti teikšu ne tai labākajā aspektā, tad mēs arī pēc 2 gadiem runāsim tieši par šīm pašām problēmām un varbūt pat vēl pat samilzušākām. Diemžēl pietrūks dinamikas un visu iesaistīto pušu līmeņu sadarbība noteiktu mērķu sasniegšanā, sākot no skolas līmeņa, pašvaldības nacionālā un komunikācija. Ja? Pietrūks dinamikas. Par dinamiku daudz runājam veidojot šo valdību, nu, jūs no savas puses. Redzat izmaiņas, kopš valdība ir mainījusies. Ministri gan nozarē ir tāpat. Jā, bet tās ir lielākoties to, ko līdz mēs varam lepoties, ja tās ir pateicoties mūsu neatlaidībai, izmantojot arī galējās protesta metodas, ja. Jā, tam pateicoties, jo līdz tam savādāku valodu nav sapratuši, ne ar vairāk kā 200 dažādām sanāksmēm, darba grupām, ne ar statistikas datiem, ne ar OECD datiem, ne ar Eiropas komisijas jākādiem ziņojumiem. Diemžēl mums bija jāizmanto iziešana ielās, lai panāktu, lai ir gan algas grafiks, lai panāktu, ka uzsākam slodzes balansēt, arī aizklāvēties līdz prezidenta durvīm par drošu skolas vidi, bet tā tam nevajag. Tā nevajadzētu būt. Nu, tik un tā nācās gan daudz diskutēt par demisijas pieprasījumiem arī vasarā. Iepriekšējā arī ministrei prasījāt. Nu, vispār pēdējos gados, teiksim tā, reti kurš ministrs, kur demisiju neprasījāt. Nu, kāpēc tik tie slikta nozares vadība? Jūs saprāt, tāpēc, ka izglītības nozare ir novārtā, dalot amatus valdībā, vai mums trūkst tādas kopējas politiskās izpratnes? Kur ir tā problēma, jūs saprāt? Problēma ir tajā, ka nacionālajā līmenī politikas veidotāji diezgan atrauti skatās uz reālo situāciju un daudzas no pārmaiņām tiek virzītas, neieklausoties ne tikai Lizdā, bet arī, piemēram, direktora organizācijā, pašvaldības savienībā, kaut vai pēdējie piemēri gan par to pašu skolu tīklu optimizāciju programmu skolā, ja, vai par administrācijas atalgojumu, ja, kur mums bija konflikts pašā gada nogalē vēl ar ministrijas pārstāvjiem, ka nevarēja virzīt vienādu apmaksu administrācijām skolotājiem. Uzticēt nozares vadību, teiksim tā, nu, no pedagogu vidus vai no izglītības nozares nākušajiem speciālistiem. Tas, jūsuprāt, bija nu, veiksmīgi? Nu, ja mēs arī Muižnieces kundzes pilnvaru laikā bijām piketā pie Saimas, kur tika mainīts naudas sadales principi un ieviesta jauni aprēķinu kārtība, nesaskaņojot ar nozari, ko mēs nu, pēc tam jau redzēt tās sekas. Ja? Diemžēl tās ir par sliktu nozarē bija pieņemtas, kad nesadzirdēja tā laika valdība. Un pēc tam teica, jā, tiešām, mēs pieļāvām kļūdu. Ja? Nevajadzēja ļaut pašvaldībām naudu pārdalīt, ko tagad grib atpakaļ atgriezt. Ja? Un tas nemaz nav tik vienkārši.
Un tad ir jautājums, ja var jau iespītēties un teikt, nē, mēs neieklausīsimies ne direktoros, ne Lizdā, ne pašvaldības savienībā, bet beigās tas ūdens ir izliets un viņu sasmelt ir daudz grūtāk. Un mēs kā nozares organizācijas, Lizda, protams, arī ja, pārstāvot vairāk kā 21 tūkstoši biedrus, mēs cenšamies politiķiem, kā saka, palīdzēt sadzirdēt nozares sirdspukstus. Bet viņi jau viņus bieži vien negrib dzirdēt, un tāpēc es atļaujos teikt, ka nacionālā līmenī, tad, kad virza šīs pārmaiņas, viņas, diemžēl, bieži vien ir atrauts no realitātes. Un tad mēs kopā bloķējamies. Neatkarīgi no tā, vai cilvēks ir no nozares, vai nenatkarīgi no partijas. Kā tas varētu gadīties, ka visi ministri ir atrauti no realitātes, no izpratnes, no nozares? Mēs arī par to esam domājuši, kāpēc tā ir, tad, kad cilvēks nav tajā amatā, viņš tā kā ir dzirdīgāks, ja, un atvērts. Un saprot, ja, un ir atbalstošāks. Tiklīdz tiek ministra krēslā, tā tas kažociņš tā tiek apgriezt uz otru pusi. Un es atļaušos teikt, ka tad, kad jā, mums arī bija ar Šaplinskas kundzi, ja, bija arī tās konflikta situācijas, un ne tikai mums, tad, kad mēs izgājām uz to kompromisa ceļu, kad arī ar to pašu darba slodzes balansēšanu, ar izmaksām izglītības nozarē kā tādām, ar algas grafika soļiem, un turklāt kompromisa tika atrasti ar visām nozares organizācijām, ja? Tad viņu pati partija, nu tā kā... Tur bija tāds politiskais kūlens, ja, bija noticies. Bet šeit, jā, arī ar šo ministri, ar Čakšas kundzi, nu, programmas skolā sākotnējā redakcija bija, nu, pilnīgi nepieņemama visām iesaistītajām pusēm. Nu, tad mēs tagad esam dabūjuši tādu versiju, kas ir vismaz, nu, koncepts ir pieejams, ja. Bet nedzird, jau sākumā nedzird, un mēs dabonam tērēt ļoti, pat es teiktu, nesamērīgi daudz laiku. Tad varbūt partija tādas politikai, tas nav, nezinu, pieņemami interesanti izglītības nozara. Es negribētu teikt, ka viņiem nav, politiskajām partijām nav interese, ja? Bet tas, kas jūtās, ka izglītības nozarē, ka uz to skatās vienmēr, ka tā pārfinansētā, ja, ka tur visa ir pa daudz, ja, un ka tās pārmaiņas ir vajadzīgas. Un es varu atkārtot, ka praktiski visas no reformām, kas ir pieteiktas dienas kārtībā, mēs nevaram pateikt ne par vienu, ka šī pārmaiņa nebūtu vajadzīga. Bet tā, kas ir tāda nacionālā līmeņa sērga daudzu gadu garumā un visām valdībām, diemžēl, ja, ka viņi grib šīs pārmaiņas bez atbilstošiem resursiem. Nu, nevar būt mums bērnu speciālām vajadzībām iekļaut skolās, ja mums nav speciālā pedagoga, no logopēda, no psihologa, no sociālā pedagoga. Ja pedagogi atnāk pirmkursnieki, kuri nav paspējuši neko no tā visu, tad kā viņu iekļaut, kā viņu veicināt? Un viņš izdeg un aiziet prom un rodās vakance. Jūs daudz runājat par to, nu, kāda nozaras vadība, kopuma attieksme. Nu, varbūt jums pašai jāmēģina izvirzīt savu kandidatūru un uzņemties nozaras vadību, piedāvāt savu kandidatūru politiskām partijām. Nenoliedzu, ka nākotnē kaut kas tāds varētu būt, bet šobrīd, es teikšu, ir ļoti daudz ieceru arī arotbiedrībā, ja, un ir arī panākumi. Ja. Es neizslēdzu, ka kaut kas tāds kādreiz perspektīvā varētu būt, jo to, ko mēs esam nozares ministriem arī teikuši, nozarē nekad nebūs tā, ka visu varēs novērtēt ar eiro. Šī nozara nav tā nozara. Un tas, kas iztrūkst un uz kura grābekļa vienmēr uzkāp, ja, tas ir šī sadarbība, komunikācija, ja, dialogs ar nozari un arī pateiktie paldies. Šī nav tā nozara, kur tu katru darbu, kur tu visu varēsi iekļaut slodzē, apmaksāt katru to minūti un tas arī tā, šai nozarē tas nav raksturīgi, bet nevar arī turpināt īstenot pārmaiņas, paļaujoties tikai visu laiku tā. Nu, kur tad viņi liksies? Viņi mīl savu darbu, viņi bērniem pāri nenodarīs, viņi ir pašlaidzīgi, pašaizliedzīgi, daudz no viņiem savu darbu dara, nepiestādot rēķinu par visu padarīto, ja? Viņi darīs visu, lai necieš bērns, un tas ir saknē jāmaina, attieksme ir jāmaina, tie cilvēki ir jānovērtē, viņiem savlaicīgi ir jāpaziņo par pārmaiņām. Ja ir pārmaiņa pa soļiem konsekventi, kad tev ko nodrošinās, nevari par nodrošināt. Mēs vēl parunāsim, bet nu, jūs pieminējāt to savu varbūt arī politiskās ambīcijas nākotnē, vismaz uz teiksim, nozares vadību. Jūs savulaik bijat Latvijas reģiona apvienībā, jūs redzat nu, joprojām ar šo politisko spēku vai kādu citu politisko spēku savu nākotni iespējams? Šobrīd es neesmu nevienā politiskā partijā un šobrīd, pildot Lizda priekšsēdētājas pienākums, mēs sadarbojamies ar pilnīgi visām politiskajām partijām, izņemot vienu.
Bet ja jūs nākotnē raudzītos uz šo, jūs jau tagad varētu pateikt, nē, vai es tagad nekomentētu nē, šo jautājumu? Nē, kategoriski nē, jo tas, kas ir šī trausalā līnija, esot Lizda priekšsēdētājas amatā, nevienu brīdi nevienam neradīt, nevienam, ne biedram, ne mūsu padomē, ne valdei, neradīt iespēju, ka mēs esam kādas partijas kabats organizācija, un līdzīgi arī mēs šo vēstījumu nododam politiskajām partijām, jā, mēs sadarbojamies un sadarbosimies ar pilnīgi visām partijām pozīcijā, opozīcijā, kuras ir gatavas nākt palīgā risināt nozarē svarīgos jautājumus. Un tas ir, ja, nu nevēl ir tas teiciens, ka, ja, kad ar politiķiem sadarboties ir līdzīgi, kā būt pie uguns, kur būs pārāk tuvu sadegsi, būs pārāk tālu nosalsi, nu tad mēs meklējam to zonu, kurā, ja nesadegt un nenosalt. Bet tomēr būt siltumā. Jā. Bet runājot par organizāciju, par arotbiedrību, jūs esat vadībā arī salīdzinoši ilgi, tad jūs minējat, ka jums ir ieceras, tad arī nākotnē, nu, jūs tuvāko nākotni saistat vismaz ar Lizdas vadību. Ja būs šis mandāts, es ar ļoti lielu pagodinājumu pildīšu šos pienākumus, bet tajā pašā laikā arī es uz tā tipa cilvēks, kurš saprot, ka organizācijai ir nu, tā tad jābūt šīm pārmaiņām, ja, un vienu termi, ja man būs lēmts un ja kongress uzticēsies 2025. Gadā visticamāk vienu termiņu, jā, bet tad ir tālāk jau jāstrādā pie tā, lai būtu jauns līders, jauns vadītājs, jā, jo nu, ir, es esmu to teoriju piekritēju, kur uzskata, ka nu, ir savs laiks, ir, jā, ja ir iespēja un jādara un komanda uz mērķu sasniegšanu jāvirz, un es domāju, gana daudz ir arī sasniegts. Jā. Katrā izglītības jomā pakāpē ir labās ziņas, pilnīgi visās ir labās ziņas, un katrai arī ir jautājumi, kas jāturpina risināt. Tas, ko jūs jau minējāt, nu, kaut visos tajos punktos, ko jūs nosaucāt, kas ir jāuzlabo nozarē, gan iepriekš, gan tagad, ir kaut nedaudz sasniegts progress, tad jūs sakat, ka jūs esat darījusi maksimāli, lai aizstāvētu nozare pedagogus un jūs darījāt visu, ko jūs varējāt, vai kaut kas ir, ko jūs varētu tomēr pārmest? Es teikšu, tas ir komandas uzvara, ka ir labās ziņas katrai pedagogu grupai un arī zinātniekiem un arī tehniskajiem darbiniekiem. Pilnīgi katrai mūsu biedru grupai ir labās ziņas algas jautājumā, slodzes jautājumā, sociālo garantiju jautājumā, tiesvedību uzvaru jautājumā. Protams, jā, ir mājasdarbi, kas ir, jā, mums ir arī jāpanāk, lai ir koplīgumi vairāk, lai ir apdrošināšanas polises visās pašvaldībās, lai pirmskolas pedagogiem visur ir pilna slodze, nevis kā tagad, ja samazina pēc Satversmes tiesas sprieduma. Mums ir jāpanāk, lai ir samaksāts par visu darbu sporta, mūzikas, mākslas, dejas jomas skolotājiem, ja, lai akadēmiskās karjeras modeli ievieš un arī zinātniekiem, ja aktuālos jautājumus risina. Tā kā ir pabeigts, ir sasniegumi, ja, ir uzvaras, bet ir vēl priekšā arī katrā jomā vēl kāds mājasdarbs. Bet no savas puses, ja jūs runājat par dinamiku, no savas puses vēl kaut ko vairāk darīt, lai šī dinamika būtu labāka, problēmas risinātu ātrāk, ir kaut kas, ko varētu? Es teikšu, ka skaudra mācība bija par pirmskolas pedagogiem. 8 gadus es vadu arotbiedrību un visus 8 gadus mēs aktīvi centāmies. Jā, mēs citu problēmu risināšanā, un to mēs politiķiem esam teikuši, vairs nebūs 8 gadi. Rīcība no mūsu puses būs straujāka. Jā, to es varētu teikt, tas man pašai ir tāds bijis, ko es nožēloju, ja, ka vajadzēja rīkoties ātrāk, vajadzēja ātrāk Satversmes tiesā šo pieteikumu sniegt, bet mēs mēģinājām iet, nu, pārliecināt parakstu kampaņas, mana balss pie budžeta izstrādes un apelēt ar Eiropas komisijas datiem. Tas ir, jā, tas ir tas, kas ir pietrūcis. Nevajadzēja tērēt 8 gadus, bet vajadzēja uzreiz izlēmīgākai rīcībai. Jā, tieši tā. Vēl tas, ko es gribēju prasīt par to, nu, cik lielu daļu no pedagogiem vispār jūs pārstāvat, kas ir ar Lizdas biedriem? To skaits pieaug, samazinās, piemēram, ja mēs runājam par iepriekšējo gadu? Mums statistikas datus mēs apkopojam tā tad uz marta sākumu, ja, bet pagājušajā gadā mums bija biedru skaita pieaugums. Nu, te mēs ņemam vērā arī, ka katru gadu ir gandrīz ap 100 izglītības iestādēm, ko nu slēdz vai reorganizē. Ja, tā kā to mēs arī izjūtam. Ja.
Tas, kas, protams, mēs gribētu, lai mums ir kā Ziemeļvalstīs 80%, ja biedri, Latvijā nav šādu tradīciju, Latvijā nav šādas vēl, nu, šī kultūra ir jāstiprina, bet mēs esam lielākā gan arodbiedrība, mēs esam gan lielākā nevalstiskā organizācija Latvijā, un mums biedros ir vairāk kā 21 tūkstots nozares darbinieku. Un, nu, cik jūsuprāt, nozara kopumā ir vienota savā aizstāvībā un savu interešu aizstāvībā, jūs minējat, nav tikai jūsu organizācija, jūs esat lielākā, bet kopumā? Kopumā es raksturotu, ka kompliments līdzdalībniekiem par solidaritāti, jo mums ir biedru grupas, kas ir mazāk, kas ir vairāk, un mēs tur nešķirojam. Grafiks ir pilnīgi visiem. Pilnīgi visiem, ja, algas grafiks un slodžu balansēšanas plāns. Kopumā nozarē es teiktu, ka solidaritāte nebūtu nav tā lielākā vērtība. Diemžēl, un tāpēc mēs arī skaidrojam, tie, kuri nav biedri, ja jūs gribat ātrāku, dinamiskāku, daudzu jautājumu risināšanu skolas līmenī, pašvaldības līmenī, nacionālā līmenī, tad ir jābūt vēl skaitliski vairāk arodbiedrībā, dodot savu balsi, ja, nu, līdzīgi Ziemeļvalstis ir spilgts piemērs. Jūs pieminat, Ziemeļvalstis jums ir kaut kāds, nu, nezinu, procents vai mērķis attiecībā uz biedru skaitu, cik jūs gribat, cik jums vēl nepieciešams, teiksim, piesaistīt? Protams, vienmēr gribas, lai kā Somijā ap 90, pāri pa 90%, Zviedrijā pāri pa 80%, ja? Protams, gribētos tādus rādītājus sasniegt, bet mēs būtu gandarīti, ja būtu vismaz vairāk kā puse. Tas ir šī brīža tāds, jā, tad es varētu teikt, jau ir jau sasniegums, bet uz kopējā visa, ja, nu, tāda pilsoniskās līdzdalības fona grēks būtu sūdzēties, redzot, kā kopumā Latvijā ir ar iesaist NVO un īpaši arotbiedrībās, bet šeit ir tā izpratne daudzos pedagogos, diemžēl, ja, nu, kā Zviedrijā viņi saka, kā tu vari nebūt, kā tu vari nebūt savas nozares organizācijā, loģiski, ja, Mums jābūt aktīviem, lai mūs sadzird, lai risina, ja, lai mazāk jāiet ielās, bet Latvijā tas vēl ir jāskaidro un jāstiprina. Izskan arī kritika, ka palaikam arotbiedrībai no politiķiem arī dažkārt mēs, nu, piemēram, spilgti atceramies bijušā premjera Krišjaņa Kariņa izteikumus par to, kā Lizda varētu nākt ar valdību sarunās mazāk ar kareivīgu, bet vairāk ar produktīvu stāju, toreiz jau jūs to komentējāt, bet, nu, kopumā, kā jūs vērtētu tādus kritiskus izteikumus arī no politiķiem? Kategoriski noraidu. Kategoriski noraidu, jo ja mēs nenāktu ar šādām, jo nekad arotbiedrībai nav mērķis vest cilvēkus ielās. Tas ir ļoti smags darbs, lai pārliecinātu, zinot Latvijas iedzīvotāju kopējo kūtrumu, būt pie saimes un piketēt par sevi un streikot, ja, un iet gājienā. Bet tas nozīmē, ka tas trauks jau iet pāri malām, ja. Te es teiktu šiem politiķiem, ja, kuri šādi atļaujās kritizēt, lai viņi saskaita tās vēstules, tās visas sanāksmes, darba grupas, tikšanās, cik mēs esam prasījuši, rakstījuši, zvanījuši, pirms mēs esam cilvēkus izveduši ielās. Un es varu pateikt paldies katram, kurš tais ielās bija, jo viss sasniegties ir pateicoties tikai šādām aktivitātēm. Par priekšlikumiem Lizda vienmēr, pirms mēs kaut ko, kad mēs kaut ko kritizējam, iebilstam, mēs vienmēr nu, norādam arī priekšlikumu. Mēs nevaram pateikt, ka tas varbūt pats labākais. Bet otra puse nereti vien vispār nekādu risinājumu nepiedāvā. Ja? Un Kariņa kungam es ieteiktu trīsreiz padomāt, pirms viņš met kritikas akmeņus Lizda dārziņā, lai viņš atcerās, kāds bija streika sarunas un kurš to streiku novērsa, ja? Kad viņš mums paziņoja, es šonakt labi gulēju un tāpēc jums grafiks būs, kas likumā mums pienākās. Tāda ir šo politiķu retorika un tad pateikt, kad nav konstruktīvu priekšlikumu. Mēs vismaz atnesām grafika projektu atšķirībā no viņiem. Bet ar Čakšas kundze sadarbība jums ir laba, jūs teiktu? Es teiktu, ka sākotnēji likās cerīgāk būs, ja, bet to, ko mēs arī Čakšas kundzei un arī viņas biroja komandai norādam, nu, izvērtējot tos grābekļus, uz kuriem ir uzkāpuši iepriekšējie ministri, un diemžēl mēs redzam, ja, ka sadzird, bet es vēršu uzmanību, tas nav tikai Lizda gadījums, tas ir arī citas nozares organizācijas, tad, kad tu jau sāc izmantot... Bija streika sarunas un arī pēc tam, kad par streika prasību nepildīšanu, Jūs teicāt, ka Čakšas kundze nav ieinteresēta, teiksim, izglītības nozares problēmu risināšanā. Tagad viņā jūs redzat to interesi?
nepietiekamu, kā piemērus minēšu, kaut vai piemēram profesionālās izglītības izmaksu grozu pārskatīšanu, tas mājasdarbs jau bija no iepriekšējās valdības, tas netika izdarīts, un būtībā pateicoties ministru prezidentē, mēs pēdējā brīdī šo jautājumu atrisinājām, un tās izmaksas tiks pārskatīts, jo profesionālā izglītībā izmaksu grozs ir 95% apmērā nodrošināts no 2007. Gada izmaksām. Un tad ir jautājums, ja? Un mēs būtībā piespiedām Čakšas kundzi šo jautājumu risināt ar premjeri pie sarunu galda. Otrs jautājums, kur mēs piespiedām decembra beigās, atkal ar ministra prezidents biroja iejaukšanos administrācijas zemākās algas risināt. Jo ministrija piedāvāja un turējās pretīm visās saskaņošanas raundos iestādes vadītājiem daļai. Vietniekiem, struktūrvienību vadītājiem, metodiķiem zamāko algu piedāvāt tieši tādu pašu kā skolotājiem. Un tur bija jau konflikts tāds, ka mēs arī jau teicām, nu tad mēs sauksim ārkārtas padomes sēdi, un tas tie nav pierādījumi, kas sadzird. Slodžu balansēšana, streika vienošanās, vienojāmies 3 gadu laikā, pirmais solis spērts, Tad teica, nu, mājasdarbu izpildīsim uz 31. Māju, neizpildījām. Mājasdarbu pārcēlām uz 31. Oktobri, neizpildīja ministrija. Uz decembra beigām neizpildīja. Tad ir jautājums, ir daudz, kā sadzirdi. Gan ar streiku, gan ar atalgojumu, gan daudzās citās sarunās tur ļoti atšķirās arotbiedrības vai nozaras redzējums no tā, ko saka politiķi. Viņi viena puse uzskata, ka ir izdarīts vai izpildīts, un otra puse parasti tā neuzskata. Kā jums šķiet, kāpēc tā tas rodas? Tāpēc, ka ir tiešām nevēlēšanās risināt? Jā, tā ir nevēlēšanās. Mūsu gadījumā par visiem šiem lēmumiem, tad, kad politiķi saka, ka visu ir izpildījuši, mēs liekam galdā faktus, nevis tukšu, es atvainojos, parunāšanu. Ja? Mūsu gadījumā tie ir MK lēmumi ar precīziem datumiem, kad kas kurai pusē ir uzdots. Un tas viss ir fiksēts valdības sēdēs. Visi šie datumi gan maijā, gan oktobrī, gan arī kas bija jāizdara līdz decembra beigām. Un te gribas teikt, jā, ja streika vienošanās bija par 2 lietām, algas grafiks ir 3 gadiem, gods godam, to arī pilda. Septembrī izpildīja, no janvāra tagad arī ir finansējums. Tas, kas attiecās uz otru vienošanos par slodzes balansēšanu, tas ir uzsākts un vairāk kārtīgi pašas valdības un arī ministrijas noteiktie termiņi ir pārkāpti. Un tas viss ir fiksēts sēdžu protokolos. Nu, redzēsim, kā tur turpmāk risināsies arī sarunas, bet atgriežoties pie reformām nozarē un atkal atsaucoties uz to pašu izglītības un zinātnes ministri Andu Čakšu vienā no arī no publikācijas sērijām par kompetenču izglītību, viņa teica, skatoties no projekta vadības perspektīvas principā, tas bija paredzēts nolēmtībai. Tā viņa teica par projekta skola 2030 ieviešanu. Jūs piekrītat, tā tas arī ir bija paredzēts nolēmtībai? Nu, redzat, tad, kad mēs kā arotbiedrība brīdinājām, ka būs problēmas un nopietnas, jo nebija nekāda skaidrība ar mācību līdzekļiem jau pašā sākumā, un ar būtisku komponenti laiks tā visa paveikšanai. Nu, cilvēku resursu reālais. Tad teica, Līzda, jums nekas te nepatīk, jūs tur iebilst, mēs sakam, lai ir tas jaunais saturs, bet riska momenti ir nu, no arotbiedrības skata punkta, kas ir svarīgs, ja tam nu, nozares darbiniekam, lai viņš to darbu izdarītu, mācību līdzekļi, metodika, metodiskais atbalsts, ja, un slodzē laiks, lai tu vari to katru bērnu tiešām viņa, nu, viņam veltīt to uzmanību un sadarboties tie skolotāji savā starpā. Tad mūs kritizēja, ka mēs esam pret kārtējo reformu, mēs sakam, neesam pret, nodrošiniet atbilstošus resursus, lai viņa kvalitatīvi tiek īstenota, kur mēs esam šodien. Slodzē laika nav, individuālu pieeju bērni vēl ilgi gaidīs, kamēr būs šīs vakances, ja? Un mācību līdzekļi, pagājušajā gadā kārtoja bērni eksāmenu skolēni, nebija mācību eksāmenu, mācību priekšmetos, jo nebija mācību līdzekļi. Situācija nu, pamazītiņām uzlabojās. Un tāpēc ir šis stāsts joprojām reformu vajag, bet ja tā ir bez atbilstošiem resursiem un vai bez tādas konsekventas resursu nodrošināšanas, jo pilnīgi visu nodrošināt vienlaicīgi ir diezgan sarežģīti, tas viss maksā, bet tad ir jābūt konsekventam plānam un tas arī jāpilda ar atbilstošu resursu nodrošināšanu. Stabilitāti tas iedod nozares darbiniekam un tas ir būtiski pie pārmaiņām. Jūs pieminējat, ka jūs jau norādījāt iepriekš uz tiem
riska momentiem ieviešot to reformu, varam paskatīties arī uz ekrāniem, ko minēja pati ministre, viņa arī teica, ka ne tikai pieeja, bet arī saturu nācās mainīt, uzsākot projektu, netika pienācīgi izvērtēti resursi, pārāk strauji, tad bija pandēmija, vēstures sociālo zinību apvienošana un nepietiekams atbalsts skolotēm. Nu, faktiski tas, ko es gribētu teikt, nu, jūs runājat par vienām un tām pašām lietām, kāpēc tad neizdodas vienoties? Mēs par viņām runājam tad, kad to reformu uzsāka. Ja tas jau bija, man liekas, Sēles kundze lika pamatus. Pēc tam bija šo Durska kungs, šo Plinskas kundze, Mužnietas kundze, tagad Čakšas kundze. Un tas ir tas, ko es jau teicu, ja, ka pieņem lēmumus par reformu īstenošanu atrauti no realitātes. Un par mācību līdzekļiem mēs par katru gadu, pirms jaunā mācību gada, ministrijai prasījām, vai ir kāds progress ir, ja? Tāpēc mēs arī prasījām to slodzes balansēšanu, tāpēc mēs sakam, lūdzu iedodiet struktūru fondu naudu kaut vai digitāliem mācību līdzekļiem, ja? Kur ir metodiskais atbalsts, un tie ir tie jautājumi, kas virzība pozitīva ir, bet viņi ir pārāk lēna. Bet, ja mēs skatāmies uz skolu 2030, tad faktiski tas, ko jūs sakat, visa atbildība ir politiķu pusē par tām problēmām saistībā ar projektu ieviešanu. Šajā gadījumā es teiktu vairāk jā. Nekā nē, jo bija pilotskolas, kuras pilotēja ja, to projektu, un arī viņas netika sadzirdētas. Ja. Un tāpēc, jā, nacionālā līmenī tam tika atvēlēta nauda, bija vesela no, projekta īstenošanas komanda, kura nesadzirdēja, kuri nespēja nomenedžēt procesu tā, lai tie mācību līdzekļi ir vai drukātā vai taustāmā veidā pieejami. Ja. Un tas jau, cik gadi tomēr tas projekts ir, tiek īstenots, un joprojām mēs redzam tās blaknes, ja. Slodzes balansēšana to taču nepieņem tikai pašvaldības līmenī, skolas līmenī. Tas ir ar fiskālo ietekmi, tas ir jāpieņem nacionālā līmenī. Mācību līdzekļiem ministrija prasīja 24. Gada budžetā 18 miljonus, ja, iedeva 4 miljonus, tāpēc tie ir nacionāla līmeņa lēmumi, kas neiedod pietiekamo resursu vai, piemēram, arī sekmīgi saturu, lai īstenot arī atbalsta personāls ir vajadzīgs, par ko jau es minēju, bet arī šīs ministras vadībā jaunajā nu, programmas skolā paredz, piemēram, psihologu vienu 600 bērniem, logopēdu 1 uz 300 bērniem, speciālo pedagogu 1 uz 600 bērniem, par kādu mēs varam runāt pilnvērtīgu mācību saturu ieviešanu, zinot, ka bērni ar speciālām vajadzībām ienāk vairāk skolā, un kā tam skolotājam īstenot pilnvērtīgu šo kompetencēs balstīto saturu, zinot, ka klasē bērni ir dažādi. Bet tas, par ko es gribētu vēl parunāt, nu, tādos divos jautājumos, ministri arī norāda, ka ir paredzama vērienīga kļūdu labošana. Jūsuprāt, galvenais, ar ko vajadzētu sākt pašlaik, ja mēs runājam uz priekšu, kādas kļūdas tagad vispirms vajadzētu ķerties un labot? Es teiktu, par saturu mēs runājam, ja par skolu 2030, par jauno saturu, es teiktu, ka ir būtu svarīgi apzināt aktuālākās problēmas, Ja, piemēram, vēstures skolotājiem cik prasīja daudz laiku, ja, lai viņi panāktu vēl latviešu valodas skolotāju par metodiku, apzināt problēmas, saranžēt tās pēc prioritātēm, nu un tad tās aktuālākās risināt, nevis runāt par risinājumiem. Mēs pārāk daudz runājam par risinājumiem. Bet ja jums būtu jāpiedāvā, ar ko sākt? Ar ko sākt? Es teiktu, ka mācību priekšmetu asociāciju viedoklis būtu jānoskaidro, ja? Un tad, nu tās ir, bet daļa jau no problēmām ir zināmas. Jāsāk, tad es teiktu, nu, tas, ko jau es teicu, mācību līdzekļi, kur joprojām trūkst, būt operatīvi, un taču to šodien var digitāli paņemt no citām valstīm, pielāgot, iztulkot, ja, piesaistīt mācību priekšmetu asociācijas. Es nezinu, kur tur tāda problēma ir, bet tiešām citreiz grūti izprast, kāpēc nevar darīt. Ja, labi, mūsu recepti nedar citiem paprasti to recepti, jo uz līdzu nepaļaujās. Un sabalansēt slodzi. Ja mēs, ja caur arotbiedrības tādu tiešo prizmu, tad es teiktu mācību līdzekļu pedagogiem, lai ir pietiekami un kvalitatīvi un sabalansēt slodze satura pilnvērtīgai īstenošanai, ja mēs tādās kategorijās caur arotbiedrības interesēm runājam. Apzinot tos riskus, redzot tās kļūdes, ko sauc ministra, nu tagad tie viedokļi lielā mērā vienoti, nu jums šķiet, ka tad tās kļūdes mēs arī spēsim salabot? Ja nozeres politiskā vadība sauks palīgā pedagogus, viņi palīdzību neatteiks. Bet ja nozeres vadība
rīkosies tā, ka saka, jā, nāciet palīgā ar saviem priekšlikumiem, uzklausīs, bet nesadzirdēs. Bet vēlreiz uzsvaru, ja tikai uzklausīs un nesadzirdēs un nerīkosies, kas ir bijusi daudzu gadu kļūda, un tas mazina to uzticēšanos, ja, un to atvērtību nacionāla līmeņa politikas veidotājiem, tad būs grūti. Mani kolēģi, rakstot, veidojot rakstu, saprunājos arī ar vairākiem pedagogiem, piemēram, Rīgas doma, kora skolas pedagoģa Sarmīta Andžāna, viņa runāja par to, ka nu, tika iedota jauna programma, kur sarakstīti mērķi, uzdevumi, sasniedzami rezultāti, un to, no tā visa skolotājiem jāizvēlās to, kas viņam šķiet svarīgāks. Uzsvaršu tieši vārdu šķiet. No vienas puses mēs runājam tiešām par pedagogu tādu, nosacīt brīvību, izvēlēties, kas ir svarīgs uz ko likt uzsvaru, un otras puses tā ir tāda arī ļoti liela atbildība. Nu, vai jums šķiet, ka tās abas puses ir salāgotas pašlaik? Es teikšu, ka nē, jo tas, kas ir jāveicina uzticēšanās pedagogiem, un viņi ir arī jāiedrošina, ja, arī nu, pa, nu, vairāk ir jāiedrošina, jo nereti vien viņu darbā pārāk daudz iejaucās ne tikai kontrolējošās institūcijas, bet arī vecāki, diemžēl. Ja, un tas, nu, tas arī ja, rada šo nu, tādu, nu, ka gribas vienmēr kaut kādus tur tos paraugus un pieturēties jau pie kaut kā. Ja, tas nu, apslāpē to radošumu un drošību savā tajā ikdienas darbā. Es neteikšu visiem, bet diezgan daudziem. Un tāpēc mēs ar kārotbiedrību, izmantojot iespēju, sakam, uzticamies. Uzticamies pedagogiem un pēc iespējas mazāk iejaucamies viņu darbā. Nu, līdzīgi kā droši vien mēs neejam un ārstam nesakam, kā viņam būtu jāoperē labāk, kad ja tur ir anestēzi iedota vai ugunsdzēsējam. Jā, jā, un ja ielaistu, jā, bet vai ugunsdzēsējam vai nezinu, frizierim vai pavāram restorānā, mēs taču paļaujamies uz to, ka tas ir speciālists, ka viņš pārstāv noteiktu arodu un viņš zin, ko dara, bet izglītības jomā kaut kā daudziem gribas nākt palīgā ar saviem padomiem, bieži vien arī, teikšu, nevietā, ja? Bieži vien arī pārāk daudz iejaucoties. Bet no politiska viedokļa mēs atceramies tādus tikumiskas grozījumus un visus pārējais jautājums, pašlaik politiķi tā mazāk mēģina jaukties, jūs teiktu. Nu, mēs atceramies arī par dažādiem citiem jautājumiem. Pagājuši gadu bija skandāli. Nu. Pedagogam, jā, viņš ir noteikta vērtību nesējis, jā, viņš arī ir valsts iekšējās drošības veidotājs, jā, viņš jā, ir arī mūsu valsts nākotnes intelektuālā kapitāla veidotājs. Šie noteikumi bija vajadzīgi, mēs nevaram noliekt, ka ir noteikts problēmas, jā, un arī joprojām ir, bet kā jau visās profesijās, bet kopumā tādi lieli plaši, tādi nu, skliedzoši gadījumi kļūst ar vien mazāk. Jā. Mēs arī cenšamies risināt arī šādas situācijas, arī tās pašas, kad arī vai tad valodas ja šīm pārbaudēm, ir jāzina, viennozīmīgi ir jāzina. Un pēc iespējas labāk pašam to atskārst un iet un risināt, ja ir problēmas, nevis gaidīt, kad kāda kontrolējošā institūcija atnāks, ja. Un nu, nav dzirdēt arī, paldies Dievam, nekādu gadījumu par kaut kādu aizliegtu simbolu vai vēl kaut kā lietošanu vai vēl. Tas, manuprāt, jau ir jau, nu, ja kāda epizode kaut kur, bet jācer, ka nav, ja. Ja mēs runājam vēl par vienām reformām, tas, par ko mēs daudz runājam, ir skolu tīkls, nu, spēsim nonākt nu, līdz tādam optimālam skolu tīklam tuvākajā laikā, jūs prāt? Redzot to dokumentu projektu, ko valdība ir apstiprinājusi, jā, būs daudziem jāpieņem sāpīgi lēmumi, bet tas, kas tā visā traucē, es domāju, arī mums kā neiedot to pilnīgo ainu, arī kā nozares organizācijai, proti, ka ir paņemta no visa skolu tīkla viena daļa tikai, un nav tāda analīze veikta, attiecīgi katrā pašvaldībā, jo tur jau nav tikai vispārējās izglītības iestādes. Un aiz durvīm ir atstātas pirmsskolas, aiz durvīm ir atstātas speciālās izglītības iestādes, aiz durvīm ir atstātas šajā analīzē profesionālās izglītības iestādes un profesionālās ievirzes, nu, mūzikas, sporta, mākslas skolas. Un tāpēc pieņemt lēmumu par daļu no izglītības iestādēm, kā viņām būs dzīvot nākotnē, neanalizējot, kas vēl tai pašvaldībā vai blakus pašvaldībā nav tomēr pareizi. To tikai vēl plāno darīt. Ja? Nu, daudz mēs arī tur panācām, kompromisi ir rasti. To, ka skolu tīkls nu, jāoptimizē demografiskā situācija dara savu, bet ko mēs arī norādām, ka tikai un vienīgi ar kvantitatīvajiem parametriem šādas lēmumus kategoriski nedrīkst pieņemt. Kategoriski nevar pieņemt.
Bet raugoties uz to, kas pašlaik ir tas projekts, nu, jūsuprāt, skolēnu interesēs tas ir veidots, vai mēs tā nevarētu teikt? Te būs šobrīd, es teiktu tā, ka daudz ko tiešām izšķirs pašvaldību lēmumu, jo redzat, pašvaldība jau vislabāk uz vietas redz. Tas, ko negribētos, ka pašvaldība tagad šo visu izmanto, lai pieņemtu nepopulārus sāpīgus lēmumus, ja, to negribētos, jo mēs jau redzam, ka jau virmo ja, šī informācija un jau pat skolēni iesaistās ja, savas skolas nākotnes glābšanā aicinot, ja tomēr arī lokālos nu, pašvaldību politiķus izvērtēt rūpīgāk vienu vai otru lēmumu. Un te es teiktu, ka ļoti daudz no svara būs, kā lokāli to nokomunicēs ar skolēniem, ar vecākiem, ja, kā būs tā, kāds būs, nu, cik tur būs rūpīgi izvērtēts ja, un izskaidrots iedzīvotājiem. Ja. Bažīgi ir par Eiropas Savienības no, ārējās robežas pašvaldībām, jo tur joprojām nav, nu, nu to kā saka, pretim nākšanas soļi, ja nav skaidri. Nu, tas, ko es domāju, ir ļoti būtiski. Tur bija runāts par konceptu atsevišķai finanšu programmai, lai atbalstītu pašvaldības un skolas, kas ir ierobežā. Jā, bet redzat, atkal mēs nacionālā līmenī sakam, likumā ir noteikts pašvaldībai lēmums par skolas slēgšanu vai reorganizēšanu jāpieņem līdz 1. Martam. Jau ir jābūt lēmumam pieņemtam. Tātad februārī jau ir jābūt skaidrībai. Dienas tādus vadītājiem, skolotājiem, kas viņu sagaida. Bet tagad jau būs tulīt, jau janvāris tulīt būs pusē, bet nav nekāda tālākā virzība iesaistītajām pusēm. Un tad ministrija paziņo, vienā dienā viņa paziņo, programmu skolā ieviesīsim no 25. Gada septembra, pēc kaut kādām dienām viņi saka, nē, mēs darīsim tomēr visu, lai tas būtu no 24. Gada septembra, bet ja nepaspēsim visu izdarīt priekšdarbus, tad no 25. Gada septembra. Nu tāda mētāšanās, un tā ir kārtējā pārmaiņa, kas ir ar nestabilitātes vēstījumu. Jo mums jau ir biedri, kuriem jau ir pateikts, nu, tavu skolu noteikti slēgs, tavu slēgs, un viņā jau ir trauksme, viņš jau skatās, nu, tad jau gan jau, kas slēgs, viņš jau meklē, kur viņam, nu, kaut ko vai pārkvalificēties vai kādu citu skolu, kur strādāt, ja. Nu, viņš nevar gaidīt līdz pēdējiem brīdim, kad nacionālā līmenī ministrijas politiskā vadība pielems, nu, tad, kad tad tā reforma stāsies spēkā vai 24. Gada septembrī, ja mēs paspēsim sarēķināt, ja nepaspēsim, tad 25. Gada septembrī. Bet lēmumi ir jāpieņem līdz 1. Martam pašvaldībās. Un es tiešām varu izteikt, kā piemērs, es neizslēdzu, ka ir... Jums ir liels šaubas, ko līdz 1. Martam es varētu paspēt. Ziniet, nu tad tas būs ļoti liels veiksmes stāsts ministrijā, ja viņi paspēs visu šo reformu izklāstīt ar visām iesaistītajām pusēm līdz februāra vidum. Jo pašvaldībām jau vēl vajag arī laiku, lai viņi nu, pieņemtu lēmumus, redzot, kā viņiem līdz šim ir gājis ar aprēķiniem vai kaut vai ar šo tālāko slodzi sabalansēšanu. Bažīgi ir. No, atliek novēlēt veiksmi. Varbūt, ka viņu komanda ir stiprināta, nezinu, pēdējā pusmēneša laikā. Viņu kapacitāte ir augusi un viņi to izdarīs, bet līdzinējie darbi par to, diemžēl, neliecināja. Noteikti sekosim tam līdzi, bet kopumā vērtējot gan skolu tīklu, gan pedagogu trūkumu skolās, nu, pašlaik mēs spējam vai nespējam nodrošināt Latvijā nu, katram pieejamu un kvalitatīvu izglītību? Atļaušos teikt tā, zinot, kādi resursi ir mūsu pedagogu, atbalsta personāla, tehnisko darbinieku vadītāju rokās, cik daudz pietrūkst, tad es atļaušos teikt visatzinīgākos vārdus par mūsu visiem izglītības un zinātnes nozarē strādājošajiem pie tiem rezultātiem, ko mēs sasniedzam, kāda ir izglītības kvalitāte, kāda ir rādītāja zinātniski pētnieciskajos darbos, olimpiādēs, ja, dažādos konkursos, kur mēs startējam, zinot, cik daudz pietrūkst visu nepieciešamo līdzekļu. Skolēnam pašam bērnam tā ir tāda laimes spēle. Vai viņš tiks skolā, kur ir pedagogi, kur ir visi priekšmeti mācami, kvalitatīvi vai netiks? Šobrīd jā, un tāpēc mēs sakām, mums ir jārunā par izglītības pieejamību. Protams, par kvalitāti, bet šodien dienas kārtībā jau ir jautājums par izglītības pieejamību. Mēs minējam vairākas reformas šeit, nu, kas vēl būtu tāds varbūt konceptuāls un liels, kas nozarē būtu jāveic. Vai tiešām salabojam visas kļūdas un ļaujam mierīgi strādāt? Metodiskais atbalsts ir ļoti būtisks. Ja, un arī profesionālā pilnveida atbalsts gan šodien strādājošajiem, gan arī nu, tie, kuri ir, ja, tā tad, nu, būs nu, nākamie ja, profesionāli. Tas ir ļoti būtiski, vēl tas, kas būtu jārisina.
Jā, bet kopumā es teikšu, vajag iedot nodarbinātības stabilitāti. Tas ir būtiski. Nozare. Tas, par ko mēs vēl runājām gan sākumā, gan arī citās reizēs, kad mēs runājam par pedagogu trūkumu, ir sabiedrības attieksme, pedagogu darba, prestiži. Viena no rakstiem arī kolēģi citē vēstures skolotāju Tatjanu. Viņa teica, tagad, godīgi sakot, kad man nepazīstami cilvēki prasa, par ko es strādāju, man ir kauns teikt, ka es esmu skolotāja. Es nezinu, kāpēc. Skolotāja prestiži ir ļoti sadragāts, viņa saka. Šādu vērtējumu jūs esat dzirdējusi no daudziem kolēģiem vai tādu ir mazākums? Kopumā visā Eiropā pedagoga profesijas prestižs ir pagrauts. Un Latvija nav izņēmums, nu, bet tas nav baigais mierinājums, protams. Ja? Un tas varbūt varētu būt jautājums, ar ko mēs varētu virzīties un pozitīvā ziņā izcelties starp Eiropas Savienības visām valstīm, ja? Ka saliedēt spēkus, lai mēs panāktu, lai mēs esam starp tām valstīm, kurām šis profesijas prestižs ir top augšgalā. Tā, ka skaļi kāds teiktu, ja, un kautrētos, nu, es, protams, ir dzirdēti, ja, un redzot arī vēl tos mērījumus, kad nerat vien algas, ja, kad paskatās starp dažādām profesijām salīdzina. Jā, tas nav patīkami, un tāpēc mēs atgādinām politiķiem, ka pedagoga profesijas prestižu neveido tikai alga. Pirmkārt, viņš pats, un tāpēc mēs aicinām, es teikšu tā, ka arī tas nav viegli to mainīt un panākt, bet arī par mūsu biedriem mēs esam vairāk droši, ka viņi to dara, bet kopumā pašiem pedagogiem novērtēt, kas ir panākts un ir panākts, gana daudz ir panākts, ja, katrai, kā es teicu, ietai nozarei, un novērtēt panākto un saprast to, ka lai būtu vēl labāk, vairāk un ātrāk, ja, šie labās ziņas un problēmu risinājumi un labās ziņas nozarē strādājušiem un potenciāliem pedagogiem, ja, lepoties un priecāties par panākto un veicināt šo solidaritāti, lai tā rītdiena būtu labāka. Tāpēc es teiktu, ka nu, labās ziņas ir arī daudz, viņas nav viegli nākušas, bet ir, bet to profesijas mundieri, pirmkārt, pedagogs pats ir vēstnesis jaunai paudzei un savā kolektīvā un sabiedrībai. Un, protams, arī politiķi izteikumi arī ļoti būtiski. Par politiķiem daudz runājam, par pašiem pedagogiem. Šodien arī noslēgumā vienu citātu gribētu parādīt. Nu, tas, par ko saka paši pedagogi, ka skolotājiem jāprot ļoti daudz, jāpiemēt prasmju kopumam kā menedžerim, jābūt ilgtermiņa domāšanai, ļoti daudz kompetences un prasmes, un vienlaikus skolotājs nedrīkst pazaudēt cilvēcību, iejūtību un vispār izpratni, kāpēc katram no mums ir visu mūžu jāmācās. Jūs pieminējāt nu, kaut kādas problēmas, kas ir nozarē. Un ar visu to jūs varat droši apgalvot, ka pedagogiem izdodas nepazaudēt šo iejūtību, cilvēcību un visu arī pārējo to, ko mēs minējām. Es negribētu runāt par izņēmumiem. Izņēmumi ir visās profesijās, bet kopumā redzot, ka ļoti daudz pedagogi, pirmkārt viņš ir pedagogs, daudziem viņš ir mamma, tētis, draugs, draudzene, ja. Nereti vien viņi pilda arī tādu psihologa ja, funkcijas, kāds logopēda, kāds arī sociālā darbinieka. Jā, tā ikdiena nekļūst vieglāka, ja. Tāpēc arotbiedrība, tāpēc teicu, ir virkne arī mums mājas darbi. Jā, arī viņa lielākā daļa uztur arī sevi formā, ja. Bet tas, kas ir jūtās, ka viņam nāk šīs lomas klāt daudzās, arī viņiem, diemžēl, tas balanss starp darba un ģimenes dzīvi, savu privāto dzīvi pazūd. Ja? Un tas ir tā kā šeit, es teiktu, jā, tas ir, es nevaru teikt, ka kaut ko no tā viss izslēgt, ja? Bet mācēt atrast to balansiņu, lai viņš ir, nu, kā lai pasaka, nav izdedzis no profesionāla noguris, jo, ja tas visu viņu skar, nu, viņš nevar atdot to labāko tam bērnam, ja? Ko gaida tas bērns pirmkārt, ja? Nu, jaunieci, ja, lai kāds neapvainojas no jauniešiem, ja kāds skatās šo raidījumu, nu, tas izklītojumais, ar ko viņam ir jāstrādā. Un tas ir ļoti būtiski, lai veicot šīs daudzveidīgās lomas, funkcijas, viņam pietiek laika gan sev, gan tai profesionālai darbībai, bet tas ir saistīts arī, protams, ar šiem visiem slodzes lietām un atbalsta lietām. Protams, tas saistīts ne tikai ar pašu pedagogu profesionālu, bet arī ar vidi un tiem nu, nosacījumiem, kādos viņam ir jāstrādā. Paldies jums šodien par šo sarunu, šīm atbildēm. Noteikti sekosim līdzi, kā šīs problēmas risināsies. Paldies jums, ka skatījāties. Mums tikšanās jau drīz.